2015. Gada sākums Daugavpils pilsētas domē izrādījies ļoti produktīvs. Darba vizītē pilsētā bija ieradies satiksmes ministrs Andrijs Matiss, lai tiktos ar Latgales plānošanas reģiona pašvaldību vadītājiem un pārrunātu aktuālos jautājumus un nākotnes plānus ceļu infrastruktūras attīstības jomā. Par prioritātēm, ko mēs 2015. Gadā darīsim valsts ceļu viedokļu pašvaldībās, kādā veidā mēs varam palīdzēt pašvaldībām sakārtot tranzītielas, Nu, tie bija galvenie jautājumi. Protams, otrs liels jautājumu bloks bija saistībā ar dzelzceļa infrastruktūru, trešais bloks bija saistīts tieši ar pasažieru pārvadājumiem, sistēmas optimizāciju, vietējo reģionālo maršrutu saskaņošanu, pasažieru vilcienu saskaņošanu. Tas bija arī ļoti aktuāls jautājums, kas interesēja pašvaldības, lai nodrošinātu iedzīvotājiem ērtu pārvietošanos no jebkura novada uz novada centru, un lai tas būtu ērti, efektīvi un noderīgi tieši iedzīvotājiem. Vizītes laikā Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis un satiksmes ministrijas valsts sekretārs Kaspars Ozoliņš parakstīja trīs svarīgus vienošanas līgumus, kas ir saistīti ar nozīmīgiem pilsētas infrastruktūras objektiem. Tas ir tramvaja projekts gan izbūvēt jaunas tramvaja maršrutus, gan arī iepirkot vai turpinot jaunu vagonu iepirkšanu. Pirmām kārtām, otrām kārtām mēs turpināsim savas satiksmes infrastruktūras attīstību būvējot ceļu pārvadu pāri dzelzceļam, bet tas gan arī mūsu strateģiskās attīstības plānus, objekts, kas varbūt nav tik daudz pilsētas, kas ir visa reģiona mēroga objekts, tas ir reģionālās lidostas pie Daugavpils celtniecību. Tikšanas laikā tika pārrunāta arī krīzes situācija, kas ir izveidojusies pilsētas lielākajam darba devējam Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīcai. Andrijs Matiss uzsvēra, ka no savas puses ministrija ir gatava palīdzēt rūpnīcas vadībai, ko apliecināja arī ministra padomnieks, kas bija ticies ar uzņēmuma vadītājiem. Esmu apņēmības pilns tuvākā mēneša laikā organizēt vizīti, kuras ietvaros gan rūpnīcas pārstāvji, gan sadarbības partneri, gan, protams, arī ministrijas pārstāvji kopīgi tiksies un jau runās par konkrētiem tālākiem soļiem projekta attīstībā. Andrijs Matiss un Valsts akciju sabiedrības Latvijas dzelzceļš prezidents Ugis Magonis tikās arī ar Latvijas dzelzceļnieku un satiksmes nozares arodbiedrības Daugavpils nodaļas biedriem, lai pārrunātu nozares aktualitātes un uzklausītu viņu jautājumus.